Tie 75 gadi tie kaut kā, nu, tā neviens liek atskatīties. Es arī izstādu savu nosaukumu atskatoties, jo tomēr atskatīties, kāpēc un kā tas ir noticis, kāpēc tā dzīve ir aizgājusi tajās sliedēs, kā viņa ir aizgājusi un kļuvusi par mākslinieku. Mēs abi ar brāli mūs jau vienmēr tā nesadala vai ne, tā vienmēr mēģina kopā apskatīt un aprunāties. Tā kā aizgājām pa to mākslinieku ceļu, un tagad uz tiem 75 gadiem man izdod pašvaldība Rīgas domas kultūras iestāžu apvienība, zem kuras mēs atrodamies, kultūras centrs, jo es kultūras centrā vadu tautas glezniecības studiju, un viņi atbalsta man un izdod albumu, grāmatu tādu, un es tur ierakstīju arī mazliet tādas atmiņas, jo gribējās. Es jau neesmu rakstnieks nekāds, bet gribējās tā pieskarties tiem punktiem, jau tiem momentiem, tiem cilvēkiem, nu, kas ir devuši šo impulsu, kāpēc tā dzīve noritēja tā, kā viņa ir aizritējusi. Es izstādēju tagad, skatos tādu retrospekciju. Ir daudz jaunu darbu, es visu laiku strādāju, bet gribās arī izvilkt, un es tagad izvilcis no plauktiem esmu vecos darbus, un pats jau vienu daļu piemirs, un tā īsti piemirs, nē, bet tagad skatoties pavisam cits iespējas pašam par saviem darbiem, un gribās to visu apskatīt kopā, nu, un tā izstāde veidojās sakarā ar jubileju, protams, jo kā jau es teicu, nu, tās vēl nav beigas, tas vēl ir ļoti skaists cipars, bet nu, tomēr nu, tas jau ir skaitlis. Man vecais tēvs bija Arturs Zaivars, viņš bija ekskursiju vadītājs, viņš bija vēsturnieks, un viņš bija tāds nu, ārkārtīgi erudīta personība un ļoti populārs savā laikā Rīgā. Vadīja ekskursijas pa Vecrīgu un uz Siguldu. Un 4. klasē bija toreiz eksāmeni, bija visos priekšmetos jāliek. Un mamma teica tā, nu, ja jūs nokārtosiet labi eksāmenus, ja jūs labi beigsiet skolu, labi mācīsieties, tad varēsiet ar vecētiņu aizbraukt ekskursijā uz Siguldu. Siguldu bija, tas bija uz tām ordeņu pilīm, un tā vēstures motīvs, tas bija viņa, kā saka, jā, un braucām uz to Siguldu, un gājām toreiz jau visi kājām uz Gūtmaņalu un tālāk uz Turaidas Rozi un tie ceļi pa Gaujas tiltu un apakaļ, tur jau ir gara iešana. Un visu laiku viena tāda skolnieka grupiņa, viena klase ar skolotāju arī. Tur mēs satikāmies, atkal satikāmies, beigās vilcienā arī satikāmies. Un vecais tēvs, kā jau profesionāls ekskursiju vadītājs, runātājs, viņš visu laiku mums tur jau turpināja klāstīt tos vēstures sakarības ar Siguldu un ar Turaidu un ar vispārējo. Un tie bērni arī bija riņķi un sāka prasīt. Un mamma nosēdās blakus skolotājai, tāda mākslinieca Jēgere, toreiz bija ar savu klasi, un tajā klasē bija. Tā bija 7. klase, tur bija no tagad pazīstamiem māksliniekiem Bruno Vasiļevskis, vēl bija tāds jauks puisīts, jā. Un sāk runāt, un mamma saka, man dēl arī zīmē. Un mamma studēja neklātienē Maskavā, un pavasaru 2 mēneši bija jābrauc uz sesiju, un domāju, kur tos puikas atstās. Nu, lai iet sagatavošanās tur zīmēt, un tā kā aizgājām, un likām eksāmenu, un tā tas aizgāja. Un iepatikās, un mēs jau divatā jau viegli strādāt, zīmēt. Mums tas likās abiem, protams, abiem, jā, varbūt Andrejs bija tāds aktīvāks ar iniciatīvu, bet nu, visi mēs kopā domājām. Un tas aizgāja, zīmējām un gleznojām ārpus skolas, ārpus stundām, nu, visu veltījām, un tā tas aizgāja. Rozentāla mākslas vidusskola, un pēc tam jau, protams, taisnais ceļš uz akadēmiju, un viss tā interese, un tāpat joprojām. Es eju studijās un gleznoju, un ņēmu modeļus, un gleznoju portretus, un strādāju, un tie rezultāti ir tādi, kā viņi to jau izstādē varēs redzēt.
šis ir viens no tiem jaunības laika pašportretiem. Ieraudzīju, neaizgāju uz skolu, nobastoju, kā saka skolnieks. Nu, mums skola bija, Mākslas akadēmijas telpās bija Rozentāls, un mēs dzīvojām Leon Paigls, tagad Antonijs, jau tur pat 5 minūtes līdz skolai. Nu, aizgulējos. Tā 11. vai 12. tā pieceļos, un tāda sajūta, kad, nu, tā kā tā diena pa velti, un vai. Un garām gāja Pauļuks gar logiem. Mēs pirmā stāvā dzīvojām. Un Pauļuks plīvojušiem matiem, un kāds jau Pauļuks bija, un Pauļuks toreiz jau, mums jau bija Elks glezniecībā, un toreiz viņ tas bija 58. gads, viņu jau sāk izcelt, vai ne? Tas bija tas Barklau periods, ja, kad latviešu mākslu tā kā iegūt tādu pašapziņu. Un tā gribēs uzreiz gleznot, nu, ko tu gleznos? Sāku pašportretu. Un tas ir tajā iespaidā, tajā emocionāla iespaidā. Es jau akadēmiju apricējos, man bija bērni, sieva nāca no Ogres, vai ne, un mēs dzīvojām Ogrē, un viss tā ģimene, nu, mājā man nekādu bohēmu neatbalstīja, protams, es tā mēdz būt, un kādreiz jau gadījās, bet es jau nebiju Rīgā, un to skapi, es esmu iegājis tur kādreiz, bet tāds parastais apmeklētājs nebija, un nu, atkal jau, te, tur jau neviens nezināja, kurš brālis ir, kurš ir kurš, jā. Nu, tas jau krīt uz nerviem. Jā, ka mūžīgi to salīdzinu un to jautājumu ceļu, un redz, ka mēs atkal pie tā jautājumu, bet, nu, daudz, kas mums ir kopīgs, un gan genos, gan jau pati tā dvīnība un tā, bet mums ir arī atšķirība, un tā atšķirība ir pamatos, nu, tāda, kāda viņa bija pirmajos dzīvības gados, tāda viņa joprojām, jo tā, tas, kāds tu esi, tā, to jau nevar noformulēt, bet mēs tomēr esam dažādi, tāpat kā, nu, mēs esam katrs atsevišķi, nevis kopā vien. Ja ir slikti, teiksim, brālim vai, tad es dzīvoju līdz un pārdzīvoju un mēģinu palīdzēt, ja ir iespējams, un viņš atkal savukārt ar noteikti. Mums ir tā kopības sajūta ir tāds, jā, mēs labi satiekam, un tas tā ir. Bet, nu, tā jau tādā, nē, tā, ka tu jūti jau, nu, varbūt kādreiz, ka ilgāk nav nekas dzirdēts un redzēts, jo mēs jau atsevišķi dzīvojam, vai ne? Nu, tad es domāju, es kāpēc tā, tad jāpazvan. Nu, tā, jā. Mākslinieki ģimene tā, nu, psiholoģiski, nu, cik ģimenes, tik dažādības un cik mākslinieki, tik raksturi. Man nekas tāds grūts attiecībā pret maniem radiem nav. Visi ir ļoti jauki apkārt, un es esmu vienmēr atbalstīta visā, ko es daru. Grūts jau ir kaut kas cits, tad, kad ir tā saikne ar sabiedrību, tad, kad es esmu nākamā paudze un katrs, kas man nāk klāt, prasa, kuram tu esi meitā, Andrim vai Juri? Nu, tad man ir ļoti grūti eksistēt kā patstāvīgai vienībai. Es esmu, nu, vai nu vienam meitam, vai otram, vai brāļmeit, vai kaut kas tāds. Bet, nu, tas jau, to jau tā pieņem un tā viegli ar humoru uztver un nekas. Bet tā, mums, es domāju, tās sastarpējās attiecības ir jaukas. Es zinu tēvam, ka tas pirmais uzliciens, kad viņš vispār tikko sāk gleznot, viņam ir ļoti līdzīgi, un viņš liek ļoti precīzi, un viņam ir pat krāsa tāda dzīva un pārspīlēta tas, kas ir Andrejam. Un tad viņš sāk domāt, tad viņš vai nu mazāk sev notic, kā Andrejs, ka tas viss ir brīnišķīgi un labi. Viņš sāk, nu, tā kā strādāt, pēc tam viņš tur kaut kādā bedrē nonāk, pēc tam viņš atkal visu ceļu uz augšu, un tad beigās viņam rodas kvalitāte, un tā tad jau ir kaut kāda cita. Bet arī šī viņam piemīt, kas ir Andrejam. Andrejs vienkārši ātrāk apstājās un saglabā
to dzirkstošo sajūtu, tādu šampaniešu burbulīšiem. Man glezno abas divas, bet Agnija, vecākā meita, ir ļoti darbīga mākslinieca, aktīva mākslinieca un manuprāt, ļoti interesanti mākslinieca. Un viņa savā paudzē tur ir, jā, viņai arī ir draugi, kas viņu, nu, ar ko viņa labi saprotās, un viņa ļoti labi kontakti ir nodibinājusi ar lietuviešu māksliniekiem, un viņa vairāk jāizstādās Viļņā, Kaunjā, Šauļos un tā tālāk vēl, un lietuvieši ļoti aktīvi, un ar lietuviešu viņi braukusi uz Parīzu un uz Indiju, vai ne, tādos simpozijos, tā kā malāc aktīvi. Man prieks, jā, es vienmēr sekoju, un mums ir ko parunāt, un viņai ir jaunāka paudze, un varbūt ir citas vēsmas un citi uzskati, bet mēs saprotamies, un jau kādreiz es vai viņu pamācīju, tagad jau viņu man jau kādreiz pamācīja, ja aizrāda, jā, nu tā. Tās lielās personības, mūsu, kā saka, mēroga personības, jā, man ir, es gan ir ļoti daudziem es kontaktējos, un tas ir iespaidojuši, jo pēc akadēmijas, kad mājā nebija apstākļi, nebija darbnīcas, nebija jā, iespējas, un mums bija mākslinieka savienība, bija tāda glezniecības studija. Mākslinieks saimnības glezniecības studija, kur varēja gleznot modeļus, kailus modeļus, arī portretus, arī, nu, mākslinieks saimnība apmaksāja. Apmaksāja modeļiem, apmaksāja to telpu, jā, tur bija tāda, tā saucamā mūrnieks studija, lemdots mūrnieks gleznotājs bija šīs studijas vadītājs, un viņš nodrošināja visu to darbu, vienmēr bija durvis vaļā tajos noteiktojos laikos, vienmēr bija atslēgts, vienmēr bija modeļi sarunāti, vienmēr bija kārtība, viņš sekoja, lai viss novāc nokārto savas darba vietas. Tur bija iespējas strādāt, un man tad mājā nebija pašam tādas iespējas, un es sāku regulāri, un 20 gadu no vietas tur gāju, un tur jau nāca. Tur ir ļoti daudz paudzes izgājuši cauri šai studijai. Pēc akadēmijas tur gandrīz toreiz nav tāda, kas mazliet tur nepamēģināja. Pēc tam mākslinieki, kad iegūs savas iespējas un savas darbnīcas, bet īsu laiku tur jau nāc no vecajiem esoti tā nācis vēl pirms man periodu, tur esot gan Miesnieks nācis, gan Zeberiņš, gan Hilda Vīka un Aleksandra Beļcova nācis līdz beidzamam, jā, ar viņu paralēli es arī daudz glezinājis. Bet tad, kad es gāju manā laikā, tās galvenās bija Felicita Pauļuka un Biruta Baumani. Ja. Nu, Felicita Pauļuka jau tie akti, ko viņi gleznojas, tie jau lielākā daļa ir no tās mūrnieku studijas modeļiem, ja, no tā perioda. Un es arī, un tur arī tos aktus iznāca daudz gleznot, un tas žandrs, jo tur jau arī gleznojot aktus, jau tāpat mākslinieks domā par visām tām mākslas un glezniecības lietām, par krāsām, par formu, par stilu, par to gaumi, gammu, ko nu, ar var sakot, glezniecistos uzdevums risina, jā, un reizē tomēr, nu, jā, plastika un tas ir tāds izveidojies, jā, tāds žanrs, ko visos laikos ir gleznojuši. Un nu, tā, kā es tur to sāku, tad es tā arī laiku pa laikam turpinu arī to pats darīt. Man tas patīk, kā saka. Nu, par personībām esmu ticies ar
Nav daudz, bet kādreiz parunājies ar Kurtu Fridriksonu, ir nu, vienmēr tādas, nu, varētu teikt, tādas domu graudi, ja kaut kas ir palicis atmiņā. Jā. Nu, pirmkārt, Fridriksons vienmēr teica, ka ja tu glezno vai ne, nākamā dienā nevajag turpināt vai ne, vajag sākt atkal jaunu darbu, kad citā dienā jau ir atkal cits noskaņojums un būs jau cita sajūta tai darbā. Nu, tā viņš teica. Tā viņa vēl es atceros, viņš arī gleznošanās sekcijās kādreiz, kad ņēma vārdu, tad, nu, tad bija tāds ļoti precīzi pārdomāts teikums, tā noslīpēts un ļoti skaidri formulēta doma. Jā, viņš teica, ka to es atceros, ka katram māksliniekam ir griesti, nu, līdz kuriem viņš var teiksim, jā. Nu, un ģenijs ir mākslinieks bez griestiem, nu, tāda teiciena es atceros no Fridriksona, jā. Jā, viņš teica, ka katrs jau šos griestus arī mākslinieks apzinās, nu, tā intuitīvi vai, jā, viņš tomēr to zina un jūtā, kur viņš tālāk vairs nevar iet, tāpēc jau katrs mākslinieks izvēlās sev varbūt citu to žanru, citu nozari, kur viņš jūtās, ka tur viņš tālāk tiks. Viens no tiem slavenajiem kursbiedriem ir Imants Lancmans. Jā. Nu jā, mēs jau arī Rozentāls skolā un tā, nu es pa Lancmani. Tur nav ko teikt, viņš jau par viņu zināms, viņš ir tiešām izcila personība un tā rundāla, ko viņš ir, nu, kurai ir ziedojis un veltījis savu mūžu un tas ir izcila lieta un ne tikai rundāla vien, jo viss kopā pati personība, viņa erudīcija un tāds cilvēciskais tas tā audzinātība, pieklājība, šī te tiešām dveš no katra žesta, no katra vārda, tāda patiesa kultūra un ļoti, jā, nu, Lancmans, nu, kas vēl, jā, man ir draugi divi, ar ko es joprojām vēl uztur sakars. Lamsters Andrs, viņš izdevniecībā Madris ir varētu teikt, tas, nu, varētu teikt, galvenais mākslinieks, jā, viņš tur visu gan ilustrē, gan nu, viņš pārzina šo poligrāfiju un šo mākslu, grāmatu mākslu, viņš ir daudzos konkursos ieguvis godaugas un Dainis Breikš, karikatūrists, jā, jauks cilvēks, jauks mākslinieks. Viņam jau tas viņa humors, ar to viņš ir pilns, un viņam arī katrā vārdā, ka viņš runā, viņš jau, tur jau nāk tie sižeti, jau nāk no viņam ārā, viņš dzīvi uztver tā, kā viņš arī tais karikatūrās attēlo. Man ar tiem modeļiem man vienmēr tādiem sieviete ir sieviete, tur domā par to skaistumu, maigumu, plastiku, nu vienalga, ko arī cilvēcīgo, bet tie vīriešu modeļi, lai personības ļoti interesanti gleznot, jo iznāk tās sarunas visu laiku. Es jau ļauju kustēties, ļauju sarunāties, un tad jau tikai izpaužās, parādās tas cilvēks, un tā man ir Laimons, kurš tur ir Viktors Jansons, Jānis Streičs, Jānis Liepiņš, dakters un rakstnieks un dzejnieks. Jā, tie ļoti uzreiz jau
citā tādā dimensijā, citā sajūtā to ar personībām runājies. Jā. Man tās un arī tie kontakti patīk. Tas man ļauj iepazīt šos cilvēkus un daudz ko arī uzzināt. Atceries Leimons Purs, ārkārtīgi erudīts, un es viņu gleznoju 88. gadā, un viņš bija tāds domātais, nu kā jau rakstnieks, loģiski bija, un viņš pilnīgi visu paredzēja, kā tas būs un kā būs, un jā, Es jau tajā tautsēmniecībā un visā tajā lietā, tur es tā neesmu iedziļinājies, bet nu, vēlāk es pēc tam domāju, nu, viņš teica, visu jau bija tā, kā redzēja, kā tas notiksies, jā, un tā tas arī aizgājas apmēram, jā. Man te nāk audzēkņi, un viņi strādā, bet es strādāju līdz, Un faktiski mums tā sadarbība līdz ar to ir tāda, kad es gleznoju, viņi glezno, un tā kā vecos laikos, kad meistara darbnīcā nāca mācekļi, jā, un viss tas notiek kopā, viņi kādreiz man piepalīdz praktiski, vai ne, tevis, un es atkal viņiem, nu, un tā mums iet, un mums šeit kultūras namā, iekārtoja ļoti labu darbnīcu, es ļoti pateicīgs, un arī noliktavu stelpu, jo ziniet, ka visu laiku glezno, ja darbi krājās, un tie simti, un kaut kur viņi jānoliek, un tas ir vajadzīgs šāds te telpas. Jā. Es sevi uzskatu tomēr par portretistu. Vispirms jau man tā liekas, un tā man ir teikuši, es līdzību tveru varu. Ir jau viedoklis, ka nu, tas nav nemaz tik būtiski. Mākslā tur ir arī citu uzdevumu, bet es domāju, pie portreta līdzība ir tomēr viens no tādiem faktoriem. Un ir ļoti labi gleznotāji, un ļoti labi mākslinieki, kas tomēr to... Viņi var būt kaut kā vispārinātāk un filozofiskāk, var to jautājumu pagriezt, bet to līdzību nemaz tā netver, bet es, man ir tā acs ir uz to, jā. Esam vienmēr gribējuši atšķirties, tomēr, lai mums galīgi nejauc, un viņš jau ir lielu uzsveru lic uz akvareļu glezniecību, un viņam, es domāju, tur būs akvareļu, un tur arī viņam... Akvareļu portreti viņam ir ļoti spēcīgi. Mums tā nav tādu daudz, man nekas pat, vai nav vienīgais, kas tik, nu tā, raksturīgi tver akvareļu tehnikā portreti, jo akvareļu tehnika jau ir, tur tik daudz nejaušību var būt, un tāds tā ir, nu, sarežģīta tehnika, īpaši portretam. Jo pludināt jau pie ainavas var visādi pludināt, bet, kad tu portetā viss izplūst, tur tomēr jāplūst un tomēr parādās tas būtiskais. Jā, viņš ir meisters uz to. Es ienācu pie brāļa, šeit ir gaiša telpa, plaša augšas gaisa, vēl elektrība un visas gleznas, tik krāsēnas dzīves. Rotaļīgs, viņš tik tāds draisks izskatās un interesants, un tomēr visi tie portreti un cilvēki ir līdzīgi atpazīstami ar savu izteiksmu, ar ļoti daudz humoru. Es iedomājos to tā, ka es arī taisu izstādi, mēs jau esam dviņbrāji, bet es šodien beidzu savu izstādi iekārtot, un tagad es, nu, Tā bija visu mūsu mūžu vēlēšanās atšķirties, jo būs vienmēr, nu tad man liekas, ka tagad mēs atšķīrušies esam. Es negribu net ko teikt par sevi tagad, bet, nu, esam dažādi un faktiski tā arī jābūt, jo mēs tomēr esam atšķirīgas personības. Šoruden būs izstāde kopā ar tēvu divatā. Un es domāju, vai ko traki, kā nu lai tagad, ko nu lai izdomā. Un tad es izdomāju tā,
tik un tā, tā ģimenes problēma tur būs, tik un tā, viss prasīs kaut ko, un tad tēvs un meita, tēvs un meita. Un tad man radās ideja, nu tad es arī taisīšu personības kultu un taisīšu tāds figurāls vēsturiskas kompozīcijas tēvu stāstiņu. Tad man arī būs visi tie stāsti, viņiem abiem ļoti patīk stāstīt stāstiņus, viņiem tas ir ģimenē, jau viņu vectētiņš jau viņiem ir piestāstījis bērnībā pilnu galvu, un tēvs bija ļoti izglītots un ar visādām pieredzēm interesantām, un arī viņiem patīk. Un, protams, kad 50 gadus kopā dzīvojot, tie stāsti atkārtojas, un ir tādi stāsti, kurus es apmēram dzirdu katreiz, kad mēs nonākam kaut kādā vienā līdzīgā situācijā, vējam gar vienu māju. Un tad jau ar tēvi ir tā, viņš jau tā uz mani paskatās, saka, tu zini? Es saku, nu jā, es zinu. Tad mēs pasmaidām, un tad ejam tālāk. Nu tā, un es domāju, dažus no viņiem es varētu uzglasnot. Tā kā man būs izstāde ar tēvu stāstiņiem kopā ar tēvu. Tēvs vienmēr atkārto, viņam ir bijis Rozendāla skolā tāds fizikas skolotājs, kurš neko nav iemācījis fizikā, bet viņam ir vienmēr bijis teiciens, nu paskatieties no putna lidojuma. Nu tad, manuprāt, tas viņiem izdodās. Tas tā nemaz nav viegli sajūta uz visādām dzīves nebūšanām un visu skatīties no putna lidojuma, bet viņiem tas tomēr piemīt. Un es par to priecājos un es novēlu, lai ar tos dzīves smagumus tieši tā arī mēģinātu uztvert.